Labdien! Ir daudz lietas mūsu dzīvē, kuras ir nepatīkamas mums, varbūt mūsu miesai, bet kuras tomēr nes labas lietas priekš mūsu gara. Tas kungs teica, ka to zariņu, kurš jau sāk nest augļus, viņš viņu attīr to zariņu. Un, protams, tā attīrīšana viņa nav bez sāpēm. Mums dzīvē ir ļoti svarīgi, lai mēs iegūtu tādu patstāvīgu garu, pacietīgu, lai mēs nekurnam, lai mums ir tāda garīga izturība, lai Dievs var mūs lietot un lai mēs nepadodamies. Vai tā kā Pāvila un Barnabas dzīvē bija tāds Marks ar viņiem kopā kalpošanā, bet bija kaut kādas lietas, varbūt grūtības, kad Marks viņus atstāja un aizgāja prom no viņiem. Dievs tā negrib, tāpēc viņš grib mūs norūdīt. Bet kā viņš mūs norūda? Caur grūtībām. Un tu zini, reiz bija tāds gadījums, kad kāda māsa piegāja pie arī tāda ticīga brāļa, kurš tāds baigais bija lūdzējis, un viņš viņai jautā, ko tu gribi? Viņa saka, es gribu, lai man Dievs dod izturību, lai esmu pacietīga, lai es nenoraujos, lai man ir tāda iespēja iet caur grūtumiem, un es esmu tāda, kura pilnībā paļaujas uz to kungu. Viņš saka, labi, palūksim. Un viņa sāka lūgt, un viņš sāk Dievam teikt tā, Dievs, tu redzi, ka māsai ir vajadzīga pacietība un izturība. Viņa, jā, Dievs, jā. Dievs, es tevi lūdzu, dāvā viņai ciešanas. Viņa apstājās un saka, brāl, ko tu lūdzi? Es ar tevi lūdzu, lai tu palūdzi par pacietību, par izturību. Bet viņš saka, redz, kā māsa rakstīts, un paņēma Bībeli un izlīja šo rakstuvietu romiešiem 5. Nodaļā no 3. Līdz 5. Pantam. Bet nevien par to mēs teicam sevi laimīgus arī savās ciešanās, zinādami, ka ciešanas rada izturību. Izturība pastāvība, pastāvība cerība, bet cerība nepamiet kaunā, jo mūsu sirdīs izlieta Dieva mīlestība ar svēto garu, kas mums dots. Jā, Dievs, mēs vienmēr lūdzam neieved mūsu kārdināšanās, atpestī mūs no ļaunā, bet es zinu, ka mēs ejam caur kaut kādiem pārbaudījumiem, grūtumiem, bet Tu esi kopā ar mums, un es pateicos Tev, ka Tu mūs kā dzelzi norūdi, Dievs. Es pateicos, ka Tu gribi mūs lietot un vareni lietot, tāpēc Dievs palīdz šim te cilvēkam iziet šim te grūtībām, kuras tagad ir viņa dzīvē. Palīdz viņam nepadoties, nenolaist rokas, bet turpināt lūgt un gaidīt no Tevis žēlstību. Es pateicos Tev Jēzus vārdā. Āmen. Visu labu uz redzēšanos.